10. marts. Ak, kas tā bija par dienu! Sievietes, automašīnas ātrums un emocijas. Tas viss BTA sieviešu dienas rallijā. Uz starta stājās 311 ekipāžas, vairākās 600 daļā dzimuma pārstāves, starp kurām arī es kā pilots un mana draudzene Ligita kā stūrmane. Mēs pārstāvējām Radio Spin FM komandu un izcīnījām 3. vietu. Tā kā tas ir pirmais gads, tad bija daudz nezināmie faktori, bet tā kā mēs turējāmies kopā ar Radio SVH ekipāžu komandu, jā, meitenes jau no tās ekipāžas bija startējušas jau 2. Gadu un viena pa 3. Gadu, tad mēs turējāmies kopā, lai saprastu, kas un ko, nu, ja nu mēs kļūdāmies, lai mums ir kāds backup plāns. Nu jā, ņemot ārā trīs potenciāls grāvjus, ieplēsājuši automašīnas priekšējo stiklu un vienu fantastiski izņemtu līkumu. Jāsaka, ka trešā vietā ir fantastisks rezultāts un pirmajam gadam tas ir vēl jau vairāk. BTA sieviešu dienas rallijā arī neuzvarot un pat netiekot pirmajā desmitniekā ir interesanti un aizraujoši. Un tieši šie faktori tad ir iemesls, kāpēc dāmas piedalās sieviešu dienas rallijā. Arī mūsu ekipāža jau sāk domāt par nākamo reizi. Tagad jau mums viss arī teica, nu meitenes, tad nākamgad pirmai vietai jābūt. Un tad cerams, ka būs. Mēs tagad zinām, uz ko mēs zaudējam, kur mēs ieguvām. Un jā, tāpēc pirmā vieta, tas ir mūsu mērķis drīzāk. Ir āķis lūpā. Adrenalīns arī bija pietiekami fantastisks, tāpēc nu, noteikti. Es domāju, ka nākamgad jā. Ja viss būs, un tad mēs arī noteikti piedalīsimies. Jā, bet vienalga visgrūtākais ir tas, kad ir tik daudz ekipāžu, vairāk kā 300 ekipāžas, un puse no tām ekipāžām brauc diezgan līdzīgi. Un ja regularitātē viss ir kārtībā un nav soda sekundes, tad tieši te uzdevuma laiks izšķir visu. Mums jau likās, ka mēs visai ātri bijām uzdevumos, bet redz, ka kādas tomēr bija ātrāks par mums. Ātrāks par mums bija ekipāža ar Elīnu Freimanu un Madaru Fuksu, kuras izcīnīja 2. vietu. Un māsas Karlīna un Katrīna Gateras, kuras uzvarēja BTA sieviešu rallijā 2012. Īstenībā jau uzvarējušas ir visas tās, kuras piedalījās, jo citas bija pārāk slinkas. Dāmas par sieviešu dienas rallija sās arī nākamajā ātrumcilts raidījumā, tā kā palieciet kopā ar mums!